Sākoties jaunajam mācību gadam, Tirdzniecības centrs Valleta ir uzsācis jaunu iniciatīvu. Vidzemes reģiona skolām, kas īpaši lielu uzmanību pievērš arī dažādām sporta aktivitātēm, dāvināt sporta kreklus ar skolas nosaukumu. Šomēnes šādu dāvanu jau saņēmušas trīs skolas – Madonas pilsētas pirmā vidusskola, Cēsu valsts ģimnāzija un Gulbenes otrā vidusskola. Ņemot vērā to, ka tik daudz šobrīd tiek runāts, ka jaunieši savu laiku pavada pie datoru un televizoru, es domāju, ka ir jāsaka paldies tām skolām, kas daudz domā ne tikai par to, kā saņem šo kvalitatīvo izglītību, bet arī savus jauniešu skolēnus iesaist arī dažādās sporta nodarbībās. Jā, kas ir sports, ir tas, lai jaunieši varētu sevi apliecināt, izpausties, saņemt šo te atzinību, kas viņiem noteikti ir nepieciešama. Jā, un tāpat šīs te fiziskās aktivitātes ir nepieciešamas arī tāpēc, lai jaunieši būtu veseli, optimistiski, ar lielām darbspējām, kas viņiem noteikti noderēs arī nākotnē. Madonas pirmā vidusskola ir viena no pašām lielākajām skolām Vidzemē. Tajā mācās 764 skolēni un aktīvākie un daudzsološākie florbola piekritēji saņēma košas Valletas dāvātos krekliņus. Zēni ir priecīgi, ka turpmāk varēs atšķirties no citām komandām. Jā, ka visiem vienādi krekli, tāda vienota sajūta. Jā, vienotība kaut kas tāds. Es nezinu, ar mājas kreklēm tā, nezinu, atšķirīgi baigi visi. Tagad kā kolektīvs spēlēt, apmēram. Nu, vispār un arī pēc dizaina, vai jums viņi patīk? Jā, patīk krēsa, tāda spilgta forša. Tāda silta. Komanda, teiksim, kad būs. Nezinu, tā patīk it kā. Prieku par saņemto dāvinājumu pauž ne tikai skolēni, arī sporta skolotāji un skolas vadība. Tā skolām ir ļoti noderīga dāvana, tāpēc līdz gada beigām Valleta iecerējusi sagatavot kreklus vēl vismaz piecām Vidzemes skolām.